saņemās Valdis otrajā celiņā. Viss būs labi. Jā, baļiras. Karsts ārā. Saulīte cepina. Aiziet, Valdi, aiziet! Labi, labi! Labi, Valdi! Turās! Labi, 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 labi! Valdi, Valdi! Ventspils rullē! Jau! Valdis labākais! Jau! Malacs, Valdi! Latvija! Latvija! Jau! Malacs, Valdi! Izcili ļoti labi! Šitā turpini tikai! Jū! Malacs! O, ko nozīmē! Labais, labais! Kaut gan pavēņš, bet nu nekas.